piedāvā laimas jaunā konfekte sārtais vētras putns. Vētrainam mirklim. Pavasara sievišķīgākajos svētkos tevi sveic Galerija Centrs. Tiekamies 8. martā. Meklē lētāko octa? Tikai šonakt octa izpārdošana Audi automašīnām. Nenogulī pēc naktspolise LV. BT1 piedāvā Baltijas būvniecības izstādi numur 1 māja 2010. Izstādē 300 uzņēmumu, ražotāji speciālisti un labas cenas no 11. līdz 14. martam Ķīnsalā. Hepatīts. Tu nejūti, ka tevi inficē. Vakcinējies. Asiņojošas smaganas norāda uz smaganu slimību, kas ir galvenais iemesls zobu izkrišanai. Kamēr daža laba zobu pasta satur tikai 25%, Parodontax sastāvā ir 70% aktīvu sastāvdaļu. Parodontax zobu pasta palīdz apturēt smaganu asiņošanu. Netaupi izklaidei. Latelekom internets tikai par 5,90. Kopā ar televīziju vēl izdevīgāk. Piesaki internetā 177 vai Latelekom veikalos. Latelekom. Vēl labākai zobu veselībai lietojiet Parodontax mutes skalojamo šķidrumu un Parodontax zobu birsti. Kā te lietuvē pa dūmiem? Tēti, sepa kartupeļus. Tikai nesaki, ka es aizmirsu par eju. Olīveļa Oilio 1 litrs lats 65 santīmi. Paldies kartes īpašniekiem lats 59 santīmi. Bet Krievijas sirs 2 lati 99 santīmi kilogramā. Ar paldies karti saņem 5 maksima naudas. Maksima. Par visu padomāts. Energy drink keeps you going. Jaunā Battery ar dzēriņu garšu. Ķīmija, alkohols, vīrusi, zāles nelabvēlīgi ietekmē jūsu aknas. Karsils aizsargās jūsu aknas. Dabas attīrošais spēks. Karsils, sargājiet savu veselību. Vai zināt, ka ar zobu birsti vienu nevar likvidēt vairumu baktēriju mutē? Listerīn mutes skalojamais līdzeklis likvidē līdz pat 99,9% baktēriju, kas izraisa iekaisumu un smaganslimības. Listerīn – dinamīts cīņā ar baktērijām. Salīdzinot ar parasto dezodorantu, jaunās Rexona Kristāla visu laiku labākais sastāvs sniedz tev vēl nepieredzētu aizsardzību pret baltajiem tvēpiem. Uzdrīksties būt sieviete melnā. Rexona tevi nepievils. Es sākšu rūdīties. Es nodarbošos ar sportu katru dienu. Es ēdīšu tikai veselīgu pārtiku. Bet es sākšu dzert Actimel katru rītu. Mazām pārmaiņām ir liela nozīme. Dzer Actimel un laimē 200 latus sporta preču iegādēji katru nedēļu. Reģistrējies, nosūtot īsziņu vai bezmaksas internetā. Pamēģini to arī! Tas ir solījums, ko ir viegli turēt. Rexona – dezodorants numur 1 pasaulē ar alvejas ekstraktu. Nodrošina 24 stundu aizsardzību, ļaujot tādai āpot. Rexona tevi nepievils. Pērc Milupa piezanīšus un laimē stipendiju uz gadu. Vairāk lasi Milupa LV. Ir tāds īpašs miedziņš, kuru laikā tu iemācies brīnumainas lietas. Mēs to saucam par zelta miedziņu. Jaunās maigākās Active Baby autiņbiksītes. Tās ir īpaši maigas un lieliski uzsūc mitrumu līdz pat 12 stundām, lai palīdzētu tev būt sausam visu nakti un tu čučētu zelta miedziņā. Tā tu vienmēr var iemācīties kaut ko jaunu. Pampers miedziņš ir zelta miedziņš. Salts miedziņš – rotaļīgas dienas. No 8. līdz 11. martam visos veikalos IKI. Sūkas kakla karbonāde 2 lati 49 santīmi kilogramā. Dzirkstošais vīns Martīni Astī 3 lati 75 santīmi. Alkohola lietošana ir bīstama veselībai. IKI. Labi, labāk, lēti. E. Apģērbs kļūst tik tīrs, ka pat mušai bail nosēsties. E-pulvera Soft Water formula mīkstina ūdeni un aktīvās daļiņas sāk darboties jau 30 grādu temperatūrā.
apģērbs kļūst tik tīrs, ka pat mušai bail nosēsties. Baltkom piedāvā jutekliska balss un iedvesmojošas melodijas. Eros Ramazotti 4. aprīlī Arēnā Rīga. Oficiālais radio SVH un SVH+. Iesaka poligrāfijas trīk, VIP apsardze Jaguars, Inbox LV, žurnāls Santa, ģenerālais partneris ZL Hotline, perfekta datu bāze, atbalsta itāļu restorāni Il Patio. Pavasara sievišķīgākajos svētkos tevi sveic Galerija Centrs. Tiekamies 8. martā. Veikalam 220 ir slikta ziņa. No 31. marta veikals slēdzās ciet. Bet ir arī divas labas. Pirmā, pēc rekonstrukcijas atvērsimies jaunā izskatā. Otrā un labākā ziņa sakarā remonta jāatbrīvo veikalu noliktos telpas. Tas nozīmē, ka visām precēm iespaidīgas atlaids līdz 80%. Piemērs Electrolux vēdismašīna tikai 150 lati. Vai keramiskā visma par 150 latiem? Pasteidzoties, preču skaits ir limitēts. Tas ir jūsu veikals 220 Lāčplēša ielā 29. Atrasti vainīgie skandāliem apvītajā viddatu noplūdē. Kas ir grēkāži, par ko tieši viņus vaino un kāda atbildība no viņiem tiks prasīta? Nenotikušais darījums ar bijušo militāro pilsētiņu Skrundā iespējams bijusi tikai situācijas izpēte, un nākamais gājiens šajā stratēģijā būs krietni viltīgāks. Kas ļauj tā domāt un kas varētu notikt nākamajā izsolē? 8. martā dāvanas saņem sievietes un arī tautas partija. Jaunais laiks saviem idejiskajiem pretiniekiem uzdāvina gleznu. Kāpēc un kas uz tās attēlots? Skatieties LNT ziņas 8. vakarā un visu uzzināsiet! Atrast Ugāles pusē jau vairāk nekā divas nedēļas pazudusī 15-gadīgā Monta Reize. Maza meķināt no skolas. Tā kaut kas tur melamiši sniegā. Kur meitene atrada? Kādas ir versijas, kas ar pusaudzi varēja notikt liktenīgajā dienā? Ko izdevies noskaidrot vietējiem policistiem? Jūs uzzināsiet jau šovakar D-punktā, uzreiz pēc LNT laika ziņā. Okarte dod iespēju. Pēc svētdienas lielā koncerta uz izbalsošanas strīpas stāv divi Okartes akadēmijas dalībnieki. Adem varbūt lielāko vajadzē. Kuram šovs būs jāpamet? Skatītāji, atbalstiet lūdzu. Esmu ar jums. Bet kuram tiks dota vēl viena iespēja sevi pierādīt? To noteiksiet tikai jūs. Izbalsošana Okartes akadēmijā šovakar 5:00 kanālā LNT. Šobu atbalsta Sebe Studenta banka. Viena banka visiem studentiem. Vēsākais jauniešu saldējums Tio. Modes un izklaides centrs Rīga plāza. Okārtē, kam ir ko teikt? Aleksejam pret paša gribu nāksies strādāt ģenerāļa labā. A вот это пальчики с фотоаппарата. Vai dubultspēle sāk atspēlēties? Деньги – это свобода, пап. И она ей воспользовалась. Uzzini ceturtdien, 5:00. Seriālā Viens pret visiem, bet uzreiz pēc tam seriālā Krimināla izmeklēšanas nodaļa turpina sakot līdzi nozieguma izmeklēšanas gaitai. Ceturtdien, kanālā LNT esi gatavs riskantām un asām situācijām. Tagad turpina skatīties interaktīvo raidījumu Tautas balss. Pēc tam LNT ziņās 8:00 uzzini vairāk par šīs dienas aktualitātēm, bet vēlāk raidījums D-punktā. Piedāvā Laimas jaunā konfekte sārtais vētras putns. Vētrainam mirklim.